Se los calen paso, se les paso de šis exterior maskas, man jau ir pūšamais visu, uzliek visu šo to tūbiņu uz sejas, uzpūšu speciālo pūšamo, kas maksāja 4 pounds iepriekšējā katalogā, nezinu, cik šī ir. Un tā pūšamā pietiks daudzām, daudzām maskām. Un pēc tam loba nost no āda ir kā pēc kosmētiskās procedūras, pēc kosmētiskā salona procedūras. Tāda Amri, kas saka, caur šito te zemenīšu ziepes. Tas ir Umo de Felice, tas ir komplektiņš, katram vīrietim komplektiņš. Man ļoti patīk šī sērija no Beauty Café Ņātnī šokolādu. Man viņa ļoti patīk, jo viņa tāda viegla nav tāda salkaina šokolādes smarža, bet tāda šokolāde, bet nu tā ir tādu vieglumu, svaigumu. Un tā ar magnēziem liņīga zemenīša ziepes jau ļoti jau. Es atradu manu lūpu krāsu dāvanā. Iepriekšējā katalogā es pasūtīju, cik punktiem vajadzēja uz 30, uz 25 paundiem vajadzēja pasūtīt, lai saņemtu dāvaniņu. Kad pasūtīju no šī katalogu, es viņu saņēmu. Viņa ļoti skaista. Šāds te. Ir krēmīga. Ļoti labi. Guļās un ļoti skaisti noformēta. Nu tā izskatās, man liekas, izskatās vēl dārgāk par visiem 20 latīgajām, 20 paundīgajām. Tā ir mana atsūtīta dāvanā no Faberlika. Lakatiņš atnāks nākošais. Lakatiņu nebija tajā brīdī noliktā. Tā, te man parauziņi atnākoši. Te man vēl viena tāma sēdes maska, kur pūšamais jāliek virsū un āda. Āda tik maiga un tik, man tie blankumi, kas uz sejas, palikuši vienmēr, ādas vienmērīgāk, ļoti jauki. Priekš kakla un dekoltē, priekš šīs te vietas, krēmas, kas priekš kundzēm, kam ir mazliet pāri 40, 50 vai vairāk, ir ļoti aktuāli, kad uz nakti mēs liekam šo te krēmu un kā mēs vēl gribam nopērt, kā šitā te būs manai mazmeitiņai, kosmiskai straītiļnai, piena dļa vanni, laikam kosmiskie celtnieki cels kaut ko priekš vannas. Un saucās astronautika, pēc kas mažo capte, iztā. Galvenais, ka nomazgā ar šitām te ziepēm rokas, te viņas pēc tam smaržu. Jauni kādām bija komplekts, duša želeja, dezis un tas Umo de Felice aromāts. Man patīk Donna Felice smaržas, viņas ir tiešām ļoti sīvišķīgas un ļoti īpatnējas. Viņas smaržo. Smaržu es nevaru aprakstīt pēc vārdiem, varētu teikt, ka tās ir tur dažādi ziedi, bet pēc tad, kad man viņas beidzās, kad es sāku dzīvot Anglijā, es nopirku gandrīz analogu par 75 paundi no, kā viņu, kā tas, kuras tas ir, jūs saucās Sakarjentās smaržas, man es visu laiku jau. Jauc un Givenchy no Yves Saint Laurent'a. Un šitās? Un šitās maksāja klientam, man liekas, 12-13 ar atlaidi. Nu, apmēram tā viņas kaut kur ap 13 paundiem, man liekas, viņas maksāja. Jo katru mēnesi mazliet svarstās, kad ir atlaidi, kad nav, kad pilna cena, tad ir 18. Bet, nu, tās Yves Saint Laurent'a smaržas maksāja 75 paundi pilna cena. Es viņas toreiz nopirku, jo man ļoti, ļoti viņas atgādināja šīs smaržas. Nu, ne tikai cenas ziņā, arī noturības ziņā. Yves Saint Laurent bija noturīgas, bet šīs ir tikpat noturīgas,
vai ja ne vairāk, viņas tu, uz manas sādas turās apmēram diennakti. Reiķinoties ar to, ka ļoti daudz smaržas uz manas sādas turās ļoti slikti. Gan franču, gan ne. Gan nerunājot par tām, kuras izplata citas mūsu konkurējošās kompānijas ar katalogiem, kuras ir ļoti populāras mūsu vidū. Nesaukšu vārdos, jūs visi zināt. Es šodien nereklamēšu citus, es saukšu tikai Faberliku. Un šitas te, es smilšu ēršķu žele, dušu žele, tā būs man. Jo smilšu ēršķi ir ļoti, au, ir ļoti, ļoti veselīgi. Un viņi ir, viņi mazliet smaržo gan pēc kontaktēm, gan ļoti tādu augļu smaržiņu. Un te vēl ir želeja krems, dušas krems. Atkal, avenes un baltā šokolāde. Nu tā tas ir, kādreiz es bērnībā man garšoja zemenes ar krējumu tādas končas. Un tāda sajūta tikai aveniska smarža, kad mēs tās končas ēdām. Šo te es atkal pasūtīju pa saviem punktiem, tātad es nemaksāju nekapēku par šampūni un balzāmu. Man dacīti ieteica, ka šie šampūņi un balzāmi ir tikpat labi, kā ekstra sērija, vai kā viņi saucās. Es vēl neesmu iemācījusies no balzas. Profesionālā sērija. Es vēl neesmu eksperts. Gribu pamēģināt, jo šeit ir priekš tādiem matiem kā man, kur ir ļoti bojā. Tas lai ir klientiem. Citrusa, zobu pasta, viņa man arī atnāca par bezmaksas. Par tiem punktiņiem, kas man bija, es biju uztaisījusi pasūtījumu par 100, pēc 100 punktiem nāk lietas priekš virtuves, kuras, ja mēs notīrām sīvis, ja mēs kādu stipri smaržīgu gaļu griežam vai kaut kas, ja, lai nomazgā rokas un viņas pilnīgi svaigas un nekāda smaržu, to smaržu, kuru it kā nevar. Man pasūtījums bija uz kādiem 148 punktiem. Nu, vajadzēja 150, Dace saka, jo ja būtu 150 punkti, tad no punktiem, kas ir virs 100, man būtu vēl 10 papildus procentu atlaida. Pareizi es sapratu. Nu, nekās, nākušreiz es to izdarīšu, es to nesināju. Tas būs viss. Paraksti, paskatīties uz linku, kas ir zem video, spiediet, parakstieties, es jums palīdzēšu uztaisīt tikpat lielu pasūtījumu, jo šis pasūtījums 150 punkti, cik es samaksāju 140 kaut kur, ja? Par visu šo 1, 2, 3, 4, 5, 6 smaržas, ļoti labas franču, 7, 8, es šitās neatvēru, 7, 8, 9 smaržas, vesela kaudze dušas želeju, 1, 2, 3, 4, 5, ja? Dušas želejas, kremi ādai jau meitenēm pēc 40. Tie šie kremi vienmēr ir ļoti dārgi. Teiksim, šāds komplekts tikai arī mūsu konkurentos dārgajā galā maksā pāri 200 pamatiem. Un man viss vēl pie 8 smaržām, kuras es saskaitīju, vēl šis komplekts klāt un vēl visas maskas klāt, zobu pastas. Un, un vēl, protams, vīriešiem tās ir ne tikai smaržas, vēl dušas žalē un deodorants. Nu, man liekas, tas ir, ja sadala, cik man tās mandiņas kopā visas sanākušas, 140, ja sadala vairāk, te ir vairāk pa 14. Bet katra mantiņa man praktiski maksāja ļoti lēti. Kā 14, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 27, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, nokrīt, 38. 140 sadalām ar 38, sadalām ar 40. Tas iznāk 2,50 par katru.
pareizi sadalīt. Nu, kaut kur apmērā. Nu, nu, protams, šeit ir dāvanas klāt. Saprotiet, ka šeit ir dāvanas klāt par iepriekšējo pasūtījumu. Tā kā spiežiet uz manu, uz pirmkārt, rakstīt, spiežiet uz subscribe, pēc parakstieties uz manu kanālu, spiežiet uz laiku, jo jūs vienkārši mums palīdzēsiet. Palīdzēsiet sākt šo te iepazīšanās kampaņu. Un zem video ir divi linki. Spiežiet uz shop, jūs redzēsiet visu mūsu produkciju. Un spiežiet uz otru, kur, ir, kur es jums kā... Pēc tam es kontaktēšos ar jums, palīdzēšu jums kļūt par VIP klientu, kurš, kurš saņem produkciju ar labām atlēdēm, saņem dāvaniņas no Faberlic. Un var pat veidot nopietnu biznesu šeit pie mums Anglijā. Jo Anglijā mēs esam gandrīz vai pirmās. Kāds kaut ko zina, kāds kaut ko čubinās, bet mēs varam meitenes uztaisīt ļoti labu biznesu un vispār ir dažām vislabākajām ir iespēja iebraukt uz nākošajā gadu uz Dominikānu. Kopā ar visiem tiem, kas ir te uztaisījuši nu, noteiktus noteikumus. Tā kā tiekamies Dominikānā! Bye-bye!